Viesnīca Savoy Hotel Sharm el-Sheikha 5 zvaigznes atrodas Vaitnājat rajonā, kurš ir labi pasargāts no ziemeļaustrumu vējiem ziemas periodā, kuri pūš Sharm el-Sheikha diezgan stipri, bet šajā viesnīcā viņa jūtama būs daudz mazāk, līdz ar ko atpūt šajā viesnīcā jums būs komfortabla. Viesnīca ir celta 2000. Gados, 13. Gadā viesnīcā notika renovācija, bet liekas, ka renovācija notiek viesnīcā cauru gadu. Kaut kas tiek atjaunots, kaut kas tiek piekrāsos, līdz ar ko viesnīca izskatās ļoti svaigi un labi. Viesnīca ir viens galvenais restorāns un piecela karta restorāna, kur atrodas viesnīcas un Soho centra rajonā. Viesnīcā ir dažādi ēdināšanas tipi. Ir tikai brokastis, ir arī brokastis vakariņas un trīs visi iekļautas opcijas. Tātad pirmais visi iekļauts opcija būs brokastis pusdienas vakariņas alkoholiskie, bezalkoholiskie vietējā ražojuma dzērieni bāros, bet nebūs pieejamas kafijas tējas un uzkodas dienas laikā. A la carte restorāni būs iespējams aiziet nobaudīt ar 25% atlaidi. Kā arī uz dažādiem bāriem un restorāniem Soho centrā jums tiks piešķirt arī 25% atlaidi. Nākošā opcija visi iekļauts, tā būs E-klase, tātad būs brokastis pusdienas vakariņas, alkoholiskie, bezalkoholiskie dzērieni uzkodas dienas laikā. Un a la carte restorāni, kas atrodas viesnīcas teritorijā, būs iekļauti šajā all-inclusive opcijā. Uz pārējiem restorāniem un bāriem tiks piešķirt 25% atlaidi. Nākošā opcija ir visi iekļauts S-klase, tātad šeit būs iekļauts pusdienas brokastis vakariņas galvenajā restorānā, visi a la carte un restorāni gan viesnīcā, gan Soho centrā, kā arī bāru pieejamība gan viesnīcā, gan Soho centrā. Un uz dažādām izklaidēm 25% atlaidi. Viesnīca tiešām ir ļoti liela, skaista, zaļa teritorija, kurā ir ļoti patīkami atrasties. Viesnīcā ir sava pludmale 300 metru gara, pontons 30 metru garš, no kur jūs varat peldēties un apskatīt ļoti skaistu un bagātu dzīvu korali. Tātad viesnīca ir 300 metru gara pludmale. Ja jūrā ir smilšu, bērniem būs iespēja arī papeldēties no krasta. Viesnīcā ir trīs baseini, divi no kuriem ir apsludāmi ziemas laikā, un viens bērnu baseins, kas atrodas pludmalē ar jūras ūdeni. Diemžēl ziemas periodā šīs baseins nav apsildāms. Viesnīca dala savu teritoriju ar māsas viesnīcu Royal Savoy, kuru, diemžēl, apmeklēt Savoy Hotel viesiem nav atļauts. Viesnīcai 414 numuri ar skatu gan uz jūru, gan uz dārzu, gan uz baseinu. Ir arī ģimenes numuri, kur ir 50 kvadrāta metri ar maksimālo izvietojumu 3+1, un standarti pārējie ir ar izvietojumu 2+1, 45 kvadrāta metri. Ģimenes numura atrodas 7. Korpusā, tas ir vistālākais korpus, ja skatās no jūras, bet par to nevajag uztraukties, jo viesnīca ir tāda opcija, kad jūs varat izsaukt golfa kāru, golfa mašīnu, un jums atbrauks pakaļ, ja jūs negribat aiziet ar kājām uz pludmali, jūs līdz turienai var arī mierīgi aizvest.
Viesnīca ir viesnīcas numurā ir pilnīgi viss nepieciešamais, gan čības, gan halāti, gan kafijas tējas piedurumi. Ir minibārs, kurš tiek aizpildīts nākošā dienā. Bezmaksas seifs, visi nepieciešamie tualetes piedarumi, vannas istabas piedarumi. Vannas istabā ir arī iespēja izgudināt savas drēbes. Ir satelīta televīzija, kondicionieris bez šaubām. Un katrā numurā ir vai nu balkons vai terase. Tātad vēlreiz atkārtošos. Savoja hotela 5 zvaigznes Šarmalšeihā ir diezgan laba un komfortabla viesnīca. Un, ja jums ir vēlēšanās atpūsties šajā viesnīcā, gaidīsim jūsu e-pastus un zvanus un darīsim visu iespējamo, lai jūsu atrašanās šajā viesnīcā būtu patīkama un pieejama. Vēlreiz atkārtošos, kad vislielākais plus šai viesnīcai ir tas, ka viesnīca atrodas blakus izklaides centram Soho, līdz ar ko viesnīca iedzīvotājiem ir iespēja atpūsties turkam dienā gan vakarā. Ir viesnīcā pieejams arī bezmaksas transfers uz nāma bei centru un atpakaļ. Cena, ja jūs brauksiet ar taksometru līdz nāma beipus, apmēram 2-3 dolāri, ja jūs dosieties līdz vecpilsētai 4-5 dolāri par mašīnu. Paldies, ka klausījāties mūs ar sveicieniem no Šarmalšeihas, Alviks aģentūra. Visu labu! Yes.